Un tā, mīļie draugi, mēs šovakar paturpināsim tēmu, kuru pagājušajā reizē jau tā kā iezīmējām un iesākām. Proti temats ir par cilvēka tapšanu, par to, ko mēs varam pateikt no tāda arī kristīgā viedokļa un vispār garīgā viedokļa par to, ko nozīmē būt pilnvērtīgam, patiesam, īstam cilvēkam. Un pagājušajā reizē es kaut kā mēģināju to iezīmēt, sacīdams, ka galvenais aicinājums, ko mēs atrodam kristīgajā tradīcijā, saistās ar šiem pašiem pirmajiem paša Kristus vārdiem, ar kuriem viņš vēršas pie cilvēkiem. Un tas pirmais vārds ir metanoietē, ko mēs tulkojam kā atgriezieties, bet kā jau mēs runājam, šis vārds nūs, kas ir sakne, nozīmē apziņa, prāts, domāšana, uztvere. Un metā nozīmē pacelties pāri. Un līdz ar to ir diezgan dažādi skaidrojumi, kā to varētu skaidrot, mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri. Varētu teikt arī vēl vienkāršāk, nāciet pie prāta, mainiet savu tātad pieeju dzīvei. Un es mēģināju daudz runāt par to, ka kristīgā, patiesa autentiska kristīgā izpratnē cilvēks mainās nevis caur morāles uzstādījumiem un caur to, ka tu sevi ar gribas spēku piespied uzvesties labāk nekā tu patiesībā iekšēji esi. Tas ir viens elements, kādos brīžos ir labi sevi saņemt rokās, bet es īstais mērķis ir nevis notēlot to, ka es esmu kļuvis cits cilvēks, bet patiešām piedzīvot šo iekšējo uztvers un domāšanas maiņu. Un savā ziņā tas ir tik sarežģīti, līdz ar to tieši tāpēc, ka var ļoti daudz runāt par to, kā vajadzētu domāt un ļoti daudz visādām domām apmainīties un visādām idejām, bet tas sarežģītais, ko jūs varat redzēt sev līdzās arī šeit Latvijā un visur citur, ir tas, ka ja cilvēku uztvere un domāšana nav mainījusies, tu viņiem var iedot visbrīnišķīgākos tekstus, vārdus, formulējumus, un viņi to izmantos pa vecam. Respektīvi, ja piemēram cilvēkam būs tā uztvere, ka es vienīgais zinu patiesību un visi pārējie dzīvo tumsā, tad, ja viņš būs ateists, tad viņš uzskatīs, ka visi normāli cilvēki netic Dievam un visi nenormālie un dīvainie cilvēki tic Dievam, tad viņš vienā brīdī varbūt pat kaut kādiem maslu dēļ nomainīs šo savu pamatu uzstādījumu un tagad kļūs par dedzīgu kristieti un runās par Dievu no rīta līdz vakaram atvainojiet, bet šis domāšanas veids jau nebūs tāpēc mainījies. Un tagad viņš tikpat godīgi ienīdīs visus tos ateistus, kuri ir tik lieli muļķi, ka viņi neiet līdzi šai te lielajai pārmaiņai, ko es esmu piedzīvojis. Līdz ar to tas svarīgais ir nošķirt arī kristietībā saturs, kurus mēs viens otram vienkārši varam vārdiski iedot no tā, ka mainās pats veids, kā es skatos uz pasauli. Un tas vienmēr ir pieredzes jautājums, un tur palīdzošāk par visādām tādām lekcijām, lai gan arī tām, protams, ir sava loma, ir mūsu lūkšanu pieredze, mūsu reālā dzīves pieredze, jo tā ir tā vieta vai tas instruments, caur kuru mūsu uztvere, mūsu pieeja lietām mainās. Un kamēr bieži vien mēs netiekam diezgan pamatīgi salausti un diezgan daudzus nepiedzīvojam ciešanu pilnus mirkļus, bieži vien mēs nomainam vārdus, bet mūsu pieeja paliek pilnīgi tāpat. Nu lūk, līdz ar to jāmainās mūsu domāšanā, ja es saku, jo no tā izriet vispārējais. Viņš vienā vietā tā skaisti saka, no sirds izriet cilvēka domas un darbi, un viņš saka, padariet koku labu, tad arī būs labi viņa augļi, un jūs nevarat mēģināt dabūt labus augļus no slikta koka. Respektīvi, ja tajā iekšienē tā pārmaiņa transformācija būs notikusi, būs arī citāda dzīve, ja nē, tad labākajā gadījumā mums būs teicams aktieris, bet kā likums tajos kritiskākajos brīžos tā āža kāja vai īlēns izlīdīs laukā, un mēs redzēsim, ka aiz tās skaistās kristīgās fasādes ir viens neiejūtīgs, absolūti egoistisks un egocentrisks cilvēks. Kā tas, diemžēl, mēdz būt? Un tas ir ne tikai kristietības, bet visu garīgo virzienu lielā problēma. Vēl tikai atgādināšu, ka mediatēkas plašumos jūs varat atrast lekciju, kas ir veltīta Kena Vilbera nošķīrumam starp
tulkošanu un transformāciju. Viņam ir tāds brīnišķīga tāda metafora, kā tas ir, ka cilvēki pārtulko sevi citos vārdos, citos žestos, citās izpausmēs, bet paliek tie paši. Un to viņš tā labi iezīmē, ka īstenībā ļoti bieži cilvēki nodarbojās ar tulkošanu. Viņi vienkārši ņem tādus skaistus, svešādus vārdiņus, ar viņiem virpinās un domā, ka viņi ir garīgi, lai gan patiesībā tas pārmaiņas process viņos ir bijis ļoti minimāls. Līdz ar to, no vienas puses, man vajadzētu jums teikt, meditēsim, lūksim Dievu, mācīsimies dzīvot. Nav labāk instrumenti cilvēka transformācijai, kā tas instruments, ko Dievs ir izgudrojis, proti tā ir šī pasaule, šī dzīve ar visām viņas pretrunām. Patiesībā labākais garīguma veids ir vienkārši dzīvot no sirds un patiesi dzīvot. Bet, nu, protams, tas izklausās vienkāršāk nekā ir. Un es sacīju, ka tas, ko es varu izdarīt, ir tikai pavilkt dažus pavedienus, tikai mazas tādas norādītas mums iedot attiecībā par šo domāšanas maiņu, lai mēs varbūt saprastu, uz ko mums tā kā mazliet būtu jāskatās, vai kas mums būtu kam būtu jāpievērš uzmanība, vērtējot, piemēram, nevis citus, bet sevi, tajā vai manī kaut kāda transformācija notiek vai nē. Jo, kā mēs tūlīt arī runāsim, patiesībā kaut kādā ziņā stāsts ir par to, ka mēs traucējam notikt sevī dabiskiem procesiem. Paklausieties, mēs runājam par cilvēka briedumu. Kaut kādā ziņā, jūs saprotat, piemēram, es varētu uzdot jums jautājumu, kas ir jāizdara bērnam, lai viņš izaugtu liels? Nu, teiksim, kaut vai fiziski, ķermeniski. Nu, lai viņš no maza zīdainīša, ko nesā uz rokām, kļūtu par pilna auguma, pilnvērtīgu cilvēku. Un jūs saprotat, kaut kādā ziņā viņam nekas cits nav jādara. Kā viņam nav jātraucē notikt dabiskiem procesiem. Un jūs būsiet pārsteigti, ka neskatoties uz to, ka teiksim, mēs dzīvojam kultūrā, kurā ļoti daudz tiek runāts par grēku un tādu nepieciešamību sevi mainīt, kaut kādā ziņā šis likums vēl ar vienu ir spēkā, ka mēs drīzāk varam traucēt savai izaugsmē un vienkārši viņu aizskavēt. Nekā ir tā, ka viņa vienkārši kaut kā negribētu mūsos notikt un tagad viņa mums būtu mākslīgi jārada. Līdz ar to, tas galvenais, ko mēs varam bieži vien izdarīt, ir mēs varam paņemt nost kaut kādus pārpratumus un ļaut šiem dabiskajiem procesiem mūsos notikt. Un tā ir mana pirmā tēze kopumā. Es pieskaršos pieciem punktiem, es nezinu, cik es paspēju šodien, kas man liekas tie pavedienais, kuriem es velku, tad, kad es mēģinu saprast, kas ir tā domāšanas maiņa, par ko ir runa vispār, tad, kad Jēzus uz to aicina, lai es to fokusu, ja tā drīkst teikt, vai to centrētību dabūtu. Pieci punkti. Bet pirmais punkts ir tāds, ka šī domāšana ir no vienas puses absolūti dabiska, no otras puses absolūti pārdabiska un nedabiska reizē. Un es gribu iesākt tieši ar šo lietu, draugi. Tad, kad mēs runājam par kristīgo apziņas maiņu, domāšanas maiņu, mēs nerunājam par kaut ko samākslot. Ir pilna pasaule, kas runā par visādiem dīvainiem apziņas transformēšanas un pārmainīšanas veidiem. Piemēram, ik reiz, kad jūs guļat miegā un sapņojat, jūs apziņa ir transformēta. Kristietība nerunā gluži par šādu lietu, bet viņa runā par manu uztveri, ar kādu es dzīvoju savu dzīvi, savu ikdienas dzīvi, un šādā nozīmē, ko es gribu jums teikt, tā transformācija, par ko Jēzus runā, ir potenciāli pieejama un šādā nozīmē dabiska. Šādā nozīmē dabiska visiem cilvēkiem. Ja jums piedāvā iet ceļu, kas nav domāts visiem cilvēkiem, vienmēr esiet uzmanīgi. Tāpēc, ka tas ir kaut kas tad mazlietiņ cits. Jēzus runā par lietu, kas ir pieejama visiem. Kas visos mūsos fundamentāli ir iekšā, ka mēs varam šo transformāciju piedzīvot. Un tas izklausās, nu, muļķīgi nepieciešams, nav nepieciešams to uzsvērt, bet ir nepieciešams to uzsvērt. Jo tas nozīmē to, ka, mīļie draugi, vēlreiz ir taisnība visām arī tai skaitā kristīgajām metaforām, kuras runā par grēku kā par kaut ko,
kas pienāk klāt, jā, deformē, jā, sašķoba līdz nepazīšanai, bet tomēr ir kaut kas klāt pielikts pie tā mūsu normālā, dabiskā kodola, kas mūsos ir. Piemēram, jūs zināt, viens no kristietības pamata rituāliem, ar ko mēs kļūstam par daļu no draudzes un baznīcas un piederam Kristus kopībai, ir kristība. Un savā dziļākajā būtībā kristība ir mazgāšana. Un tā ir tā senā, vissenākā metafora. Mēs nomazgājam nost kaut ko, kas ir aplipis, pielipis, kas ir pieķēries un varbūt pat iēdies jā, savā ziņā mūsu tajā potenciālā, kas mūsos ir ielikts. Un to es gribu, lai jūs ļoti, ļoti ņemat pie sirds. Jēzus runā par to, ka mums katram ir iespēja uz šo pasauli paraudzīties tā, ka tas dod mums iespēju dzīvot šo pilnvērtīgo jēgas un prieka pilno dzīvi. Katram mums ir iespēja. Evaņģēlijos tas tiek aprakstīts ar to, ka daudz ir aicināti, vai visi ir aicināti. Ik viens cilvēks ir aicināts, neviens cilvēks nevar pateikt, man tas nav pieejams. Nē, nē, tas ir kaut kādiem izredzētiem. Runa ir par kaut kādiem mistiķiem. Nu jā, jūs zināt, ir kaut tādi mistiski cilvēki vai ne tādi apdāvināti cilvēki. Nu tie tur nodarbojās ar apziņas transformāciju, tiem tur varbūt jālūdz Dievs. Bet es jau esmu tāds, nu, tāds vienkāršais cilvēks, vai ne, un līdz ar to uz mani tas neatiec. Bet tā nav taisnība. Patiesībā tas aicinājums attiec uz pilnīgi visiem cilvēkiem. Un kaut kādā ziņā šī domāšana, tad, kad tā domāšanas maiņa vai tā domāšana, kas tiek piedzīvot pēc šīs transformācijas, no vienas puses ir kaut kas ļoti dabisks. No otras puses tas ir absolūti pārdabisks process. Un kāpēc? Tāpēc, ka līdz zināmai robežai, draugi, mēs dzīvojam, mēs redzam pasauli, un, kā lai jums pasaka, mēs varam visiem citiem neticēt un par visu citu šaubīties, bet sākumā mēs sev ticam, nu, nedalīti. Paklausieties, nu vai tad nav tā, ka ja es redzu lietas noteiktā veidā, nu tad viņas tādas arī ir, vai ne? Nu citi var kļūdīties, citiem var būt visādi pārpratumi. Bet mēs paši savai līdzinējai domāšanai ticam ļoti spēcīgi. Un tas ir tas, ko kristietība apzīmē ar iedzimto grēku. Kas ir starp citu ļoti interesants jēdziens. Man gribētu šeit atsaukties uz daudziem no jums pazīstamo domātāju un kristīgo autoru Richardu Rohru. Kurš kādā vietā ļoti brīnišķīgi pievērš mūsu uzmanību tam, ka bieži vien cilvēki ar iedzimto grēku saprot to, ka, kā lai pasaka, mums visiem jājūt slikti par sevi, vai ne? Nu, mēs visi esam tādi grēcinieki. Mēs visi esam tādi ļoti, ļoti, teiksim, Dieva sodam pakļautas būtnes. Bet viņš aicina mūs sacīt, ka iedzimtais grēks raksturo kaut ko mazliet citu. Tas raksturo to, draugi, ka mums visiem ir jārisina uzdevumi, kas nav mūsu kļūdu rezultāts, bet kas ir daļa no tās esības, kurai mēs piederam. Jūs saprotat domu? Ir kaut kādas lietas, kuras mums ir sevī jāatrisina tikai tāpēc, ka mēs vispār esam cilvēki. Un stāsts ir par to, ka jēdziens par iedzimto grēku faktiski signalizē, ka kaut kādā nozīmē, nu, piemēram, iedomājieties, ja mēs ieraudzītu cilvēku, kas ir piedzimis ar īsāku kājus, ļoti atvainojās. Nu, mēs taču neteiktu viņam klausies, nu kā tad tā, vai ne? Nu, kāpēc tad tu tāds piedzimis? Nē, mēs saprastu, tas ir kaut kāds uzdevums. Nu, labi nav, bet nu, tagad viņam tas ir jāmēģina risināt. Līdzīgi tas ir ar cilvēku. Un tā lietas būtība ir tajā, ka tad, kad mēs rodamies kā bioloģiskas, fiziskas būtnes, mēs rodamies ar noteiktu apziņas formu. Un tā apziņas forma ir, ka es skatos uz pārējo pasauli. Nu, tas ir, kas ir dabiski, vai ne? Un šī robeža starp es un pārējo pasauli tiek diezgan skaidri iezīmēta. Un vienā no iepriekšējām reizēm mēs arī runājām, ka tas ir viens no galvenajiem cilvēka garīgajiem izaicinājumiem ar šo robežu pareizi tikt skaidrībā. Tāda ideja tāda, ko es gribu jums sacīt. Tas, ka jūs esat egoisti, ir, protams, nu, kaut kādā ziņā nepārāk labi, bet no otras puses tas ir absolūti, nu, tas ir dabiski tādā nozīmē, ka mēs tādi piedzimstam. Tas ir, ko kristietīgi ir sacīt, runājot par iedzimto grēku. Mums ir kaut kādi ierobežojumi un problēma, kas mums ir jārisina, un tas nav tikai tas, ka es esmu slikti uzvedies pagātnē, bet es vienkārši esmu cilvēks, un cilvēkam būt, tas nozīmē piedzimt vispirms par kāpuru,
un ēst lapas. Un tad vienā brīdī iziet cauri transformācijas procesam un pārvēsties par taurenu. Un tāpēc kristīgajā mākslā ļoti bieži taurenes tika lietots kā tāds simbols augšām celšanai un garīgai dzīvei. Proti, ka mēs esam būtnes, kas ejam cauri tādam milzīgam transformācijas procesam. Un principā tas kāpurs piedzimst, viņš dzīvo vienā veidā, līdz viņš nonāk pie kaut kā, kas ir savādāks. Tad doma ir tāda, ka tad, kad tu dzīvo tajā kāpura domāšanā, tad tev kāds var stāstīt par to, ka principā cilvēks var lidot un ka principā vajag mīlēt visus cilvēkus un kaut kā tālmīdzīgi. Un tev tas ir, nu, kā lai jums pasaka, tas ir tā, nu tā ir tāda cita realitāte. Viņa tev nav pieejama. Un šādā nozīmē tas, kas notiek ar cilvēku, ir absolūti pārdabiski. Un tas ir tas brīdis, draugi, kad šī apziņa, kura sākumā pa atslēgas caurumu skatās un redz visu pasauli izejot no tā, kā man viņa liekas laba, slikta, patīkama, nepatīkama, es skatos uz pasauli momentā viņu sadalu, notiek tas apbrīnojamais moments, par ko mēs vēl runāsim, ka tā apziņa kļūst patiešām atvērta. Un tanī brīdī šis dabiskais skatījums, vai ne, kas sākumā man rāda tikai to, kas ir man ceļa priekšā, kaut kādā brīdī tā pāraug sevi, ka tas kļūst par kaut ko pavisam citu. Un tāpēc kristietība runā par šo nepieciešamību, jā, līdzīgi kā šim taurenim, piedzimt vēlreiz. Ja jūs kādreiz evaņģēlijos lasat, ka Jēzus saka, ka mums ir jāpiedzimst vēlreiz, jāpiedzimst no augšienes, tad tas, kas ir gribēts pateikt, ir, ka tā pārmaiņa, kādu cilvēks piedzīvo, ir absolūti neaptverama. Jo, ko nozīmē piedzimt? Jūs saprotat, piedodiet tādām tehniskām niansēm, bet mēs jau dzīvojam un esam vēl pirms piedzimšanas, vai ne? Bet mēs esam tādā slēgtā telpā, diezgan, cik mēs varam saprast, tumšā vai ne, kaut ko tur mēs dzirdam, bet mēs esam tādi, nu, mēs tur tā esam, bet ir tāda diezgan ierobežota tā pasaule. Un tad mēs piedzimstam, un pēkšņi mēs nonākam vienā nesalīdzināmi, neaptverami, neiedomājami plašākā pasaulē, kurā mēs pēkšņi lietas redzam pilnīgi savādāk. Un tas, ko kristietība saka, kamēr tu dzīvo savā egoistiskajā, sākotnējā, dabiskajā, iedzimtā grēka skartajā apziņā, tīr okei, okay, jūs saprotat, tajā mācas vēdrā ir tīr okei. Okay. Un es pat jums vēl trakāk teikšu, kaut kādā ziņā iet garīgo ceļu, tas ir bīstā. Tāpēc, ka labāk ir palikt normālam, egoistam, vai ne, tu vismaz tur kaut kā, nu, tur tā, vai ne, tur dzīvo, tevi ir tava pasaulīte, tev nav jāuztraucās tur par ekoloģiju un par citas krāsas cilvēkiem, tu vari vienkārši, nu, teiksim, realizēt savu dzīvi, vai ne, bet tā tev izmet laukā un pēkšņi tu saprot, bāc, bet ir lielā pasaule, lielais konteksts. Tu sāc redzēt lietas, kuras tu savu mūžu neizgribēsi redzēt lietas, un pēkšņi viņas uz tevi sāk runāt un sāk tevi skart, vai ne, un tas bērns brēc. Un tas nav patīkams process. Tieši tāpat tas ir ar apziņas piedzimšanu. Ja? Mēs izlienam ārā no tā sākotnēja sašaurinātā skatījuma, no tā ļoti vienkāršā un reizē ļoti ierobežotā skatījuma, mēs ienākam lielākā pasaulē. Vai vēl vienkāršāks piemērs, nu pat man bija saruna ar kādu cilvēku, un cilvēks tā ļoti skaisti sacīja, ka īstenībā, teiksim, nu, tādam cilvēkam, kas tur varbūt dzīvo mūža mežā, vai ne, teiksim, kaut kādā savā ciltī, vai ne, viņam būtu visas iespējas sacīt, ziniet, nu, piedošana lūdzu, problēmas ir jums tur, vai ne, jums tur pilna gala ar visādām domām un idejām, mums viss ir vienkārši, vai ne, mums ir tādi ļoti vienkārši noteikumi, pēc kuriem mēs dzīvojam savā ciematā, un it's okay, un mēs dzīvojam ļoti normāli. Jā, tā tas ir. Līdz zināmai robežai mēs varam savu pasaulīti pašu sašaurināt un mēģināt viņā dzīvot, bet tad kādā brīdī tas vairs nav iespējams. Un tas ir tad, kad tas mātas organisms nespēja mūs vairs nest, un īstenībā mēs nonākam tajās citā realitātē, mēs sākam saprast kaut ko vairāk. Tātad garīgais ceļš ir vēlreizēja piedzimšana. Nav tā, ka tanī brīdī mēs vairs neesam tie, kas mēs bijām, bet ir tā, ka mēs esam pārvēsušies līdz nepazīšanai. Mēs sākam lietas redzēt pavisam, pavisam citādi. Un šo mēs interesanti varam novērot pie visiem mums. Tas ir blakus temats. Es īstenībā varētu par to daudz runāt, bet es gribu tikai īsi to iezīmēt, draugi.
ka lielākā daļā gadījumu mēs sākam garīgo ceļu kā normāli egoisti. Mēs sākam garīgo ceļu ar domu, ka man būs labāk, ka es tagad, nu, ziniet, vai ne, dabūšu tur debesis vai atbrīvošos no ciešanām un tā tālāk, un man tiek pastāstīts, cik tas tur viss būs pareizi un labi. Un man tiek nolikts priekšā uzdevums, ar kuru tad es tur cīnos. Un kā likums, draugi, tās ir lamatas. Tās ir lamatas. Proti, es sāku darīt to lietu vienu iemeslu un vienas motivācijas dēļ. Un, ja es to daru, un ja tas ceļš pareizi notiek, tad tas, pie kā es nonāku, ir kaut kas tāds, kas man sapņos nerādījās. Tas, ko es īstenībā piedzīvu, ko nozīmē, piemēram, tā pati apgaismība, ko jums varbūt neviens sakarīgs meistars nekad neteiks, kas tas ir, tāpēc, ka viņš teiks, kamēr tu neesi to piedzīvojis, tu vienkārši dari to, ko es tev saku. Un viņam ir ļoti liela taisnība. Jo jums, ja jūs zinātu, ko nozīmē piedzimšana, jūs varbūt negribētu piedzimt. Jūs darītu visu iespējamo, lai paliktu tajā mācas ķermenī iekšā. Ja? No otras puses, draugi, ja jūs izietu cauri tiem pirmajiem sarežģītajiem dzīves gadiem, jūs teiktu, nu, bet, protams, cik labi, ka es piedzimu, vai ne? Skaidrs. Bet tas process ir diezgan biedējošs. Un to mēs redzam pie visiem. Piemēram, Jēzus mācekļi, ja mēs evaņģēlijos skaisti lasam, Jēzus gāja garām Galilejas jūru, tur ir kādi mācekļi, viņš viņam saka, nāciet man līdzi. Un mēs lasam, un viņi atstāja tīklus un vispārēj, un gāja viņam līdzi. Un tā, jūs domājat, viņam bija kaut kāda tāda dziļāka izpratne? O, mēs sakojam pestītājam, kurš mirs pie krusta. Un mums arī būs to šeit jāiet mocekļi nāvē, vai ne, bojā un tā. Un tad viņi saka, ja, tas ir, ko es gribu. Es gribu, lai man nomoc, lai man izbaro lauvām. Ja. Ja tu zinātu, ko tas nozīmē, tu nekad uz to neparakstītos. Un dzīvē daudz lietas tādas ir. Ja tu zinātu, ar ko tu apprecies, ja tu zinātu, ko nozīmē, ka tev ir bērni. Jā, nu tu padomātu, varbūt vēl tagad nē, teiksim tā. Nu nē, es principā jau neatsakos, bet vēl nē. Tad lūk, jo tu mazāk zini, jo gandrīz labāk, jo tu ej kādā ceļā, tad tu izeji cauri milzīgai krīzei. Tu pēkšņi neko vairs nesaproti. Kā tā? Es biju tā iedomājies, ka mēs ejam pretī Jeruzalemē un mēs valdīsim katrs uz savu troņu un viss būs kārtībā. Nē, izrādās ārprāts, notiek kaut kas pilnīgi otrs. Viss ir izgāzies šausmas. Un tad tu mācies tu redzēt pilnīgi citādi un tev atverās fails, kā mēs sakam latviešu. Tev tu vienkārši ieraugi pilnīgi citu realitāti. Un tas, kas tev tika solīts, izrādās nav meli. Tu patiešām piedzīvo jaunu dzīvi, tu piedzīvo, kā tev pilnīgi savādāk attieksme pret visām lietām. Bet, protams, kamēr tas nebija ar tevi noticis, neviens dzīves cilvēks tev nevarēja pietiekami pārliecinoši izskaidrot, kas tas bija un kā tas bija un ko tas nozīmē, kam tu tagad iesi cauri. Ja? Ir ļoti labi. Un Dievs mums to ir devis tādu labu piemēru, jūs zinat, vai ne, ka viņš... Nav necilvēks, viņš, tad, kad viņš Ādamam ņēma ribu ārā, viņš tomēr viņu aizmidzināja. Zināt, tas Bībeles teksts, pirmā anestēzija, tomēr no Dieva puses. Vai ne? Un es domāju, kaut kādā ziņā tas ir arī ar mums. Ja? Viņš mūs anestezē, mēs savā tādā endorfīnu, teiksim, tādā anestēzijā ejam iekšā lietās, kuras vēlāk mūs pārvērš līdz nepazīšanai. Un tas process nevienmēr ir vienkārši līdzīgi kā piedzimšana. Bet, ko es vēl gribu sacīt, tas galvenais, pie kā es vēl atgriezīšos, tas galvenais pārdabiskais moments ir tajā, ka tieši tās lietas, kas mani tajā vecajā domāšanā vismazāk uzrunāja, varbūt pat visvairāk biedēja, ar kurām es visvairāk cīnījos, kas man likās pilnīgi garām, tieši tās izrādās. Absolūti centrālas, vajadzīgas un svarīgas. Un tā ir pieredze, atkal evaņģēlijos brīnišķīgi noformulēta ar to slaveno Jēzus teicienu, ka akmens, ko namdari, nama cēlāji nometuši pie malas, ir kļuvis par stūrakmeni. Jūs zināt šos vārdus, vai ne? Līdzība par šo stūrakmeni. Un tas, ko Jēzus saka, ir, kā likums viņš saka, sākumā mēs atmetam tieši to, kas īstenībā mums ir svarīgs. Jo, redziet, pie šīs te pārmainītās domāšanas,
tā pirmā pazīme, kas liecina, ka tā jaunā piedzimšana ir notikusi, ir tieši tā, ka mēs sākam interesēties tieši par tām lietām, kuras līdz šim mums bija skaidrs, ka mums viņas nevajag, mums bija skaidrs, ka viņas ir sliktas, mums bija skaidrs, ka mēs visu par viņām zinām. Tā ir tāda interesanta parādība. Pie tā es vēl atgriezīšos. Bet par to stūrakmeni runājot, nu, Jēzus lieto tādu ļoti, ļoti uzskatām lietu, jo es domāju, stūrakmenis kur atrodas? Normālos apstākļos latvieši domā, nu kā, nu ēkā ir stūrakmenis, vai neku stūris, jā, jāliek pašā apakšā. Un tad tu nevar saprast, kā tad tas akmens, kas ir nomests pie malas, kur cilvēki cēluši ēku, kā tas var kļūt par stūrakmeni. Bet šis vārds kefalē, ko mēs tulkojam kā stūrakmenis, nozīmē nu, slēga akmens vai galvas akmens. Un tas nozīmē, ka tā, ka tu cel velvi, ja, akmeņu skrāvumus no divām pusēm, tad tā velve sanāk kopā. Un, kā jūs zināt, viņa turās būtībā pati uz savu svaru. Ja? Tie akmeņi saspiež sevi kopā, viņi nevar izspiesties cauri, viņi turās, viņi balstās. Un tad tur pašā augšā ir šis te centrālais akmens, kas, kurā beigās viss tā velva tiek salaista kopā. Un tas, ko Jēzus saka, tu sāc celt māju, kaut kāds akmens, to tu nomet malā ceļam. Un beigās tieši tas, ko tu nomet malā, ir pēdējais, kas paliek pāri. Un tad, kad tu ieliec pēdējo elementu, tad tā ēka ir pabeigta. Tātad, respektīvi, mēs piedzīvojam to, ka mēs sākumā karojam ar lietām, kuras vēlāk izrādās mums ļoti svarīgas. Mēs piedzīvojam to, ka mūsu uztvere mainās. Bet vēlreiz un pēdējoreiz pasvītrošu, es šeit nerunāju par psihotiskiem fenomeniem. Es šeit nerunāju par to, ka skatoties uz puķēm, es redzu ziloņus un vai kaut kādu tam līdzīgas jocīgas lietas. Tā uztver ir dabiska. Es vēl ar vienu cilvēkus uztveru kā cilvēkus un kokus kā kokus. Tad, kad es runāju par uztveres maiņas, es runāju par šo fenomenu. Ka man sāk interesēt, es sāku ar interesi, ar akceptu varbūt, nu, jūs saprotat, nevis morālu akceptu, nevis tādu neatšķirošu akceptu, bet ar tādu redzēt gribošu akceptu, es sāku iekļaut visas lietas. Es sāku mana uzmanība un mana apziņas darbības forma mainās. Es esmu pārslēdzies no režīma negribu redzēt, uz gribu maksimāli redzēt. Ja? Tā tad, respektīvi, pirmais ir, ka tā ir dabiska lieta un reizē pārdabiska lieta. Transformācija, kuru mēs īsti nevaram izsaukt ar tiem vienkāršajiem līdzekļiem. Ja? Tādā ziņā kristieši vienmēr saka, tā pestīšana ir tāds dieva darbs. Un tas nozīmē to, ka tikai realitāte pati var salauzt mūsu aizsardzības bruņas, ar kurām mēs sevi izolējam no realitātes. Jo tur iekšpusē dzīvodami, nu, mēs ļoti reti nonākam pie tā, ka mums tagad ir jālaužas laukā. Labi. Vēl vienu lietu gribu tomēr mēģināt paspēt jums šodien vēl pastāstīt. Un tā otra lieta jau faktiski mazliet iezīmējās, bet ļoti minimālā veidā. Tas, ko mēs redzam pie šīs Jēzus domāšanas, ir, ka tā ir, nu es lietošu vārdu, svešvārdu, inkarnatīva. No vārda inkarnācija, kas nozīmē iemiesots. Proti, tas, ar ko es esmu ļoti saskāries savā mācītāja darbā, ir, ka tā vietā, lai mēs izietu, piedodiet lūdzu no tā mātes ķermeņa un ieraudzītu saules gaismu, mēs turpinām sēdēt mātes ķermenī un mēs mēģinām sapņot par citām pasaulēm. Un šī ir fantastiski dziļa problēma un sērga, garas saknes, bet kristietība savā laikā pat ir to milzīgi cīnījusies ar visādām tādām tāda garīguma formām, kur faktiski, jūs saprotat ideju, es jūtos garīgs, es it kā kaut ko uzzinu un izzinu, bet kaut kā mistiskā kārtā tas garīgais, tā ir tāda cita paralēlā pasaule, kam ir maz sakara ar šo. Ja, kā es smejos, kādreiz esmu teicis arī lekcijās šeit, ja, ka es par eņģeļu hierarhijām zinu vairāk nekā par to, kā veidot attiecības ar citiem cilvēkiem. Un tā ir milzīga kļūda.
Jo, ko mums rāda kristietības pamatmodelis, Dievs kļūst cilvēks. Vēl vairāk, es jums atklāšu lielu noslēpumu. Un tas lielais noslēpums ir tāds, ka, ja jūs gribat saprast, kas ir kristietība, jums ir jāredz, ka mums priekšā, piemēram, ir Bībele. Zināt, ir vecā derība, ir jaunā derība. Bet starp veco un jauno derību vēl bija tāds diezgan garš posms, apmēram 400 gadu posms, ko sauc par starpderību laikmetu. Teologi par to mācās, bet es jums pastāstīšu, kāpēc jums to ir svarīgi zināt. Tāpēc, ka tad, kad jūs lasīsiet veco derību, es gribu, lai jūs to ieraugat, draugi, jūs ievērosiet vienu, ja es to jums pasaku, lūdzu sadzirdēt to, jūs ieraudzīsiet vienu ārkārtīgi dīvainu lietu. Tā ir grāmata, kas ir absolūti šaipusīga. Jā, viņa runā par Dievu. Dažos atsevišķos gadījumos viņa runā par kādu Dieva vēstnes vai angelos, kā mēs viņu saucam no vārda vēsts. Un tad mums ir eņģeļs, un mums uzreiz ir skaidrs, ka eņģeļi ir gulbi spārniem un tā tālāk, un ar astēm un bez. Bet tas ir Dieva sūtnis. Bet šajā grāmatā nav kaut kādas citas realitātes. Tur neiet runa par debesu sfērām. Tur nav runa par fantastiskām būtnēm. Ja tas tur ir, palāna kārtība. Nu, kāds ķerups tiek nolikts, lai aizsargātu ēdenes dārzu, domājam, tādā līmenī. Tu ne, tā arī nesaproti, kas tas īsti ir, un tava fantāzija darbojas. Bet, ja jūs salīdzināsiet to ar daudziem citiem mītiem, stāstiem, grāmatām, jūs redzēsiet, cik ļoti Bībelē iztrūkst visa pēcnāves dzīve, vecajā darībā, pēcnāves dzīve, visi debesu dārzi, visas šīs te lietas, kas ar mums būs, kad mēs nomirsim, kādā veidā tas viss tur debesis. Nē, jūs atšķirat šo grāmatu, iesākumā Dievs radīja debesis un zemi, un nu, mēs tur varam iedomāties, ka tās debesis tur bija kaut kāds. Nē, viņš radīja debesis un zemi. Zemi bija neiztaisīta un tukša, un viņš sāk viņu veidot. Viņš uztaisīja tur. Sauszemi, jūru, zvērus, putnus, lopus, a kur tad visi tie pārējā? Tur nav nekāda pārējā. Un visa vecā derība ir caurim saistīta ar manu dzīvi šeit un tagad, kā es dzīvoju, kā es pastāvu Dievu priekšā, kādus lēmumus es pieņemu. Augstākais sots, kas man var būt, ir, ka es vienkārši esmu spiests aiziet no šīs pasaules nelaikā. Augstākais labums, kas man ir iespējams, ka es dzīvoju ilgu mūžu, man labi klājas un es pieredzu savus bērnus un mazbērnus un tā tālāk un tā projām. Ļoti šaipusīga grāmata. Es gribu ļoti, lai jūs to sadzirdat, draugi. Iespējams, ka tā ir atšķirības zīme Bībelē no visiem citiem mītiem, kas runā par entiem dieviem, par viņu cīņām. Paskatieties, kā grieķi aprakstīja, kā pasaule ir tapusi. Ja? Ko tik visi tur viņi nedara? Jūs zināt, to visu to hierarhiju. Ja? Kā mēs tur nonākam līdz zevam, kā mēs tur nonākam vispār, kā viņi tur savā starpā, tur viss tur notiek, viss tur kūņā. Mēs te, teiksim, stādam savus sīpols, vai ne, un tā tālāk. Bet tur notiek tā īstā ņemšanās. Tur viss notiek, vai ne? Nē. Ir kungs. Ir tas avots, no kā viss ir radies. Ar to jābūt kontaktā. Bet bez tā avota, no kā viss ir radies, ir tikai tas, kas ir. Un šādā ziņā, ja vecā derība ir apbrīnojama materialistiska grāmata. Protams, viņa atzīst Dieva esmību. Bet viņa nav tendēta nodoties fantāzijām un šiem te kaut kādiem tādiem lidojumiem. Tas, kas notiek pēc tam, kad vecā derība tika noslēgta, ja tāda rīk sacīt, ir šis manis pieminētais starpderību laiks. Tajā laikā ebreja tauta saskarās ar helēņiem, saskarās tātad ar grieķiem, ar visu to grieķisko domāšanu, kas ir normāla pagāniska domāšana. Un kas ir normālā pagāniskā domāšana? Maksimāli maz pievērst uzmanību šai pasaulē, kas ir kaps un vispār bēdu ieleja, un maksimāli daudz pievērst uzmanības. Tai citai realitātei. Un šajā starpderību laikmetā rodās fantastiski daudzi teksti un visādas idejas par lūk par tieši pēcnāves dzīvi un tur viss tur kūsāt. Un tad
nāk šajā visā Jēzus. Un tas, ko viņš izdara, draugi, ir, viņš nevis, kā varbūt rodas iespējas, ja mēs lasam veco derību un vienkārši pāriem pie jaunās, ka mums rodas iespējas, ka nu, vecā derība tā kā runā par šo pasauli, Jēzus vairāk par to mūžīgo dzīvību, vairāk par debesīm, tur kaut kādas lietas tās. Nē, viņš īstenībā velk atpakaļ, ja tā drīkst sacīt, tos supergarīgos jēdzienus, tās supergarīgās lietas, Dieva valstība. Nu, viens normāls helēnis, ko saprot ar Dieva valstību? Vai debesu valstību, kas ir viss trakākais, vai ne? Jo ebreji vienkārši negribēja izrunāt vārdu Dievs, kā jūs zināt, vai ne? Un tad viņi aizvietoja to ar efēmismu debesis. Un mēs latvieši to izlasam un mēs saprotam, nu, ka šeit ir viena lieta, bet tur debesīs ir cita lieta, vai ne? Tas ir normāls helēņu domāšanas veids. Respektīvi, šeit ir tā sarežģītā pasaule, vai ne, bet tur ir tā debesu pasaule. Kā mēs nonāksim tajā debesu pasaulē? Un iedomājieties, atnāk Jēzus un viņš saka, debesu valstība ir šeit. Kā tā? Kā tā? Vecā derībā tas bija pasaprotami. Ko te vispār citur viņi var būt? Viņi ir šeit. Kungs valda, viņš vada savu tautu. Pa starpām. Tā viņi jau aizceļoja tur kaut kur jau tajā trešajā emanācijas lokā, jau tur aiz, vai ne, aiz jau hierarhijām, ja? Un iesaka šeit. Tas ir sauciens, respektīvi, atpakaļ pie tā, ka mēs redzam garīgās lietas šeit. Respektīvi, tas skatījums, tātad, ko es gribu sacīt, draugi, ir, ka tu mācies redzēt savu dzīvi garīgās kategorijās. Un tas nav vienkārši psiholoģizēšana, tas nav stāsts par to, ka es tagad metaforizēju, bet stāsts pat tiešām ir par to, ka es sāku redzēt savu dzīvi citādi. Un tieši tāpēc, ka es viņu sāku redzēt citādi, tie lielie vārdi, ar kuriem cilvēkiem patīk, par kuriem viņiem patīk runāt un ar kuriem viņiem patīk operēt, viņi iegūst miesu, viņi iegūst konkrētību. Viņi iegūst dzīvību. Ja? Lūdzu, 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 lūdzu. Jēzus domāšana ir. Nevis domāšana par citu pasauli. Es zinu, ka jums ir grūta dzīve. Ļaujiet man jums pastāstīt par to citu pasauli. Tajā nav grūtības un bēdas. Un ja vien jūs godīgi atstāsiet savu nelielo taisnīgu atlīdzību mani, es jums palīdzēšu tur. Nu, tajā citā realitātē. Nu, tur, kur laimes bērni mīt. Un kur viss ir savādāk. Nē. Jēzus saka, jā, es gribu jums rādīt ceļu uz Dievu valstību. Un ziniet, kas ir Dievu valstība? Tā ir mīlestības piepildīta dzīve. Jā. Jā. Mums ir cerība un mums ir doma, ka tas avots, kas visu rada, nav nolēmis mūsu iznīcībai. Ka viņam ir padomā kāds turpinājums. Bet tas turpinājums priekš mums ir tikpat atkal nepieejams un neredzams, kā atkal mātes ķermenī esošam bērnam, kuram būs atkal jāpiedzimst un atkal jāatvers vēl citam līmenim. Īstenībā tas, ko mēs varam darīt, ir mēs varam mācīties redzēt lietas šeit un tagad. Redzēt to, kā debesis ir mūsu vidū. Tāpēc vēlreiz šis Marka evaņģēlija 1.14 ir tiešām sava veida kopsavilkums pilnīgi visam, ka Jēzus saka, metanoietē, nāciet pie prāta, mainiet savu uztveri. Dieva valstība ir šeit. Un kā es jums pagājušajā reizi jau to mēģināju ieskicēt, tas nozīmē vienu lietu, nevis, ka kaut kur te paslēpusies aiz visiem krūmiem un kokiem ir Dieva klātbūtne, bet tās ir par to, ka mēs mācāmies saprast, manas attiecības ar Dievu notiek šeit un tagad, es esmu garīgs vai nu savās attiecībās ar cilvēkiem, vai arī es neesmu garīgs, un man nevajag sevi maldināt. Es varu fantazēt. Šā fantāzijām varbūt zināmas sekas manā dzīvē, varbūt pozitīvas, varbūt negatīvas, bet nemaldini sevi. Vienmēr skaties uz reālo lietu. Ja? Un tāpēc es, piedodīšanu tādu pauzīt, es tiešām uzskatu, ka, piemēram, jautājums par Dieva esamību ir daļa no šī helenismu slimības. Jo, ja mēs saprotam, ko Bībele saprot ar Dieva esamību,
tad pati šī definīcija paredz, ka, nu, ja ir kaut kas, par ko tu nevari šaubīties, tad tu nevari šaubīties par to, ka kaut kas ir. Un ja kaut kas ir, tad tas ir, tad tas ir nācis no kaut kā. Tas ir, jūs saprotat, nu, ne tādā tehniskā pat nozīmē, bet tādā principiālā nozīmē. Tas nozīmē, draugi, ka bibliskā izpratnē, kā psalmā skaisti sacīts, tikai piedošanu cilvēks, kas nav pie pilna prāta, var jautāt, vai Dievs ir. Un to var jautāt Helēns, kurš var jautāt, a vai vispār ir tādas trešā emanācijas sfēra, aiz kuras ir Dieva valstība un tur sēž Dievs? Izskatās, ka nav. Nu tā tad Dieva nav. Es viņam saku, jā, tiešām. Tādā konceptā liecies mierā. Jo tu ātrāk tiksi vaļā no šitiem dieviem, jo labā. Jo mēs nerunājam par kaut ko viņu pasaulī. Un ja mēs runājam, mēs neesam tajā domāšanas veidā, ko Kristus mums mācīja. Lūk, šis ir ļoti svarīgs pamatdienas. Iemiesots garīgums. Pie tam nevis tādā nozīmē, ka ir garīgums, un man viņš vienkārši ir jārealizē. Stāsts ir par mūsu attiecību. Un kā es vienā lekcijā arī jau jums pamanījos to pateikt, ideja tāda. Ja jūs satiekat, ja jūs ejat pa savu dzīvi, un jūsu dzīvē ir baigi kritiskā situācija, un šajā baigi kritiskajā situācijā, kur jūs nezināt izēju, jūs sastopat pilnīgi svešu cilvēku, kurš kaut kādā mistiskā kārtā pasaka dažus vārdus, izdara dažus lietas. Un jums atveras vaļā izpratni par kaut kādu iespēju iet tālāk un risinājumu. Ja jūs man sacīsiet, ka jūs šajā ceļā sastapāt eņģeli, es jums 100% piekritīšu un uzskatīšu, ka jūs nemalojat, un vienlaikus es nedomāšu, ka tā bija būtne ar gulbi spārniem, kura šobrīd bija to spārnus vienkārši aiz mēteļa, aizbāzusi un izlikās pa cilvēku. Draugi, stāsti par uztveres maiņu. Stāsti par to, ka tu sāc redzēt, kā tā Dieva radītā realitāte tevi nes. Tu sāc manīt, ka ne tikai tu veido savu dzīvi, bet tas lielais veido tavu dzīvi. Tu sāc redzēt, kā tavā dzīvē ir briesmīgas lietas. Tu saskaries ar kaut ko, kas tevi gandrīz iznīcina, un tavā dzīvē ir kaut kas, ar ko tu saskaries, un tas tevi nes gadiem ilgi. Pamani to. Un tev nevajadzēs fantazēt, bet tu sāksi redzēt. Tu sāksi patiešām redzēt, piedzīvot, sajust eņģeļu savā vidū. Un tāpēc es sāku ar pirmo punktu. Ja kāds man saka, ka viņa eņģeļi viņam runā no rīta līdz vakaram, tad es esmu satraukts. Es esmu piesardzīgs. Bet ja kāds cilvēks man no sirds saka, ka to cilvēku man atsūtīja Dievs, es viņam ticu. Un es uzskatu, ka viņš nemalo. Un es uzskatu, ka tas ir maķinīt vairāk nekā tikai metafora. Tā ir baigā realitāte. Protams, to varētu nosaukt. Tas ir sagadīšanās. Ok. Tur jau ir tā problēma, ka eņģeļus identificē nevis ar mikroskopiem vai teleskopiem, bet eņģeļus identificē ar sirdi. Eņģeļus identificē ar to, ka tu saproti, kā tas darbojas tavā apziņā. Kā šie notikumi tevi formē un veido. Un tāpēc redzēt Dievu valstību šeit un tagad ir viens ļoti, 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 ļoti liels uzdevums, kuru Kristus mums mācīja, ar ko viņš visus pārsteidza, bet ar ko viņš kļuva par pestītāju. Šī vārda dziļākajā nozīmē ļoti daudziem cilvēkiem, ar kuriem viņš personiski satikās, un vēlāk caur viņu mācekļiem ar citiem. Jo cilvēki pirmo reizi pamanīja, ka runa ir par reālām lietām. Reālām lietām. Jo, saprotat, tas nākamais stāsts ir, piemēram, par to, vai ne? Kas man ir jādara, vai varbūt, es nezinu, ko es varu darīt, lai manā dzīvē šādi notikumi būtu vairāk. Un es jums apgalvoju. Ar dažām izmaiņām jūsu raksturā. Jūs varat eņģeļus padzīt no savas dzīves un varat viņus piesaistīt. Un es nerunāju tādiem gulbi spārniem. Ne. Lūk, tāpēc, ko es vēl gribu sacīt.
Ļoti bieži. Tātad šie te garīgie, tā iziešana no mātes ķermeņa, tā piedzimšana tiek aizstāta ar fantāziju. Es iztēlojos, ka esmu piedzimis. Bet ir viena problēma, draugi. Ar to, ka mēs kaut ko iedomājamies, ar to tas nekļūst īsts. O, nē, nu labi. Protams, ka ar savām domām mēs tur sevi ietekmējam tā. Bet nu tā, ārpus mums tas nekļūst īsts. Tāpēc iedomas nekad nekļūst īstas tikai tāpēc, ka tās tiek sludinātas vai tām tiek ticēts. Bet tas sarežģītais ir, ka tajā pelēkajā zonā mums vairs nav cerība. Un tas ir iemesls, kādēļ kristietība ir maķiniet piesardzīga par dažādiem ezotērismu veidiem. Jo kas ir problēma tajā? Saprotat ideju? Ir absolūti bezjēdzīgi mums strīdēties, kurš no mūsu abu sapņiem ir pareizāks. Es nosapņoju, kā? Nē, mans sapnis pareizāks. Nē, pareizāk ir to izteikt caur ziloni. Nē, pareizāk to ir izteikt caur ezīti. Jūs saprotat ideju, tikai realitāte ir tā, kas mūsu fantāzijas sašaurina. Un līdz ar to piešķir viņām kaut kādu iespēju tikt verificētām, pārbaudītām. Ja? Tāpēc baidieties no nepārbaudāmiem garīgumiem, no tā, ka vienkārši cilvēki kaut ko mums stāsta. Ja? Un tu lasi, protams, un informācija, un tev nav nekādas iespējas viņu pārbaudīt. Esiet uzmanīgi. Jo fantāzijām nav gala, un tas ir tā kā tāds labirints. Ja? Tu ieji tajās fantāziju pasaulēs, un tu viņās staigā. Un romāns pēc romāna tiek sarakstīts, un viss kaut kas tur notiek, vai ne? Bet pat to laiku tā plīts vēl ar vien nedarbojas, vai ne? Kamēr tu lasi jau trešo romānu par to, kā viņi tur tajā fantāziju pasaulē atrada savu mīlestību. Ja? Esiet ļoti uzmanīgi. Ļoti bieži cilvēki pārspīlē ar šīm te viltus garīgumu formām tāpēc, ka viņiem ir grūta dzīve. Viņi nezin, kā reāli šo dzīvi izmainīt. Rezultātā, vai ne, man atliek anestezēt sevi un aiziet vienā citā realitātē. Un tas ir sakāms arī par visādām kristīgām fantāzijām. Ar ko arī pilna pasauli. Kur kristieši izvēlē kaut kāds bībeles tekstus, pieliek klāt savas interpretācijas, vai dieniņ, ko tik visu nevar izdomāt. Kādas visādas likumības un likumsakarības. Te mums ir jābūt tāpat kā zinātniekiem. Jūs zināt, arī par to esmu sacījis jau, zinātne dabūja savu izrāvienu tāpēc, ka viņa bija pakļauta standartam. Tas standarts bija realitāte. Kamēr zinātnieki lasīja Aristoteli un mēģināja izfunktierēt, izdomāt, izfantazēt, kā darbojas pasauli, bija dažādas teorijas, cita par citu pārliecinošāks, cita par citu skaistāks. Beigās, nu kā tu var atšķirt? Nu, ja to saka Aristoteles, tad tā ir. Bet beigās, izrāviens bija tajā, ejam paskatamies, nu kā tad tās zivis tur peld un ar ko un kāpēc? Nevis domājam, kā viņas peld, bet paskatamies. A baili paskatīties, vai ne? Saprotiet, bet tas ir, šis te saskare realitāte ir tā, kas mūs no kaut kādiem murgiem atbrīvē. Jā. Ar to atšķirās nomoda apziņa no miega apziņas. Miegā var viss kaut kas notikt, tad tu pamosties, un tu saproti, nu nav tā, ka tu atver durvis un nokļūst citu. Jā. Tā tikai sapņos notiek. Realitātē tā nenotiek. Un lūdzu, tieši tāpat, ja mums nav šis inkarnatīvais raksturs skaidrs mūsu domāšanai, tad mēs vienkārši lidinamies fantāzijās. Mums ir fantastisks iespējas A. Sastrīdēties savā starpā, tāpēc, ka kuram ir pareizāks sapnis. B. Mēģināt visu sapņu sintezēt, un tad ir vakars. Tādā ziņā, ka nu, tad viss ir. Kaut kādā ziņā viss ir paties. Un kaut kādā ziņā viss ir labs, vai ne? Un ar to tu atkal neko nevar darīt. Kristus māca mums redzēt lietas šeit un tagad. Lūk šī domāšanas maiņa kārtējā. Mācies saprast, ka tād, kad iet runa par Dievu, par ticību, par pestīšanu, par mūžīgo dzīvību, par debesīm, par elli, par jebko, tas ir tuvāk tavai ikdienas dzīvē, nekā tu spēji šajā brīdī varbūt pat nojaust. Un tagad tu to redzēsi, cik tas ir tuvu. Tad tu sapratīsi, cik tas ir dzīves, cik tas ir īsts un kā tam ir tāds
patiešām objektīvus raksturus. Vai ne? Un šobrīd tikai pavelkamais diedziņa, ka piefiksējam šo faktu. Šī domāšana ir garīguma. Inkarnatīva. Garīgums ir noteikti skatījums uz realitāti, nevis došanās uz paralēlo pasauli, kam nav sakara ar realitāti. Un esiet līdz ar to ļoti uzmanīgi. Ar to es negribu sacīt, ka ir kaut kādas lietas, kuras mēs neredzam un tā tālāk. Ja, es negribu to visu noliet, bet es gribu sacīt, tajā brīdī es esmu maksimāli tāpat kā zinātnieks. Dodiet man sataustīt to lietu. Ja jūs man parādīsiet, kā Dieva valstība darbojas šeit un tagad, ļoti labi. Ja jūs man teiksiet, nu, tas ir vienkārši, nu, tie vienkārši jāpieņem, ka tas tā ir, ar mani grūtības. Jā, es varu pieņemt tā, bet es varu pieņemt savādāk. Jo, piemēram, nu, bet, teiksim, cik pirksti ir eģeļiem? Es domāju, 5. Bet man ir teorija. Jūs zināt, ka ļoti daudz lietas tiek skaitītas līdz 12. Vai ne? 12 stundas dienā, 12 mēneši. 12 Izraela cilts. Kāpēc 12? Tāpēc, ka 2 6. Par ko tas varētu liecināt? Ka ir kādas būtnes, kuras uz pirkstiem skaita. Nolāk līdz 12. Kā jums tas patīk? Jums ir kaut kāds kontrarguments? Ka eņģeļiem ir obligāti 5 pirksti? Es gribētu, lai jūs piesakaties man. Padiskutēsim par šo. Jūs saprotat, bildē rādīts, nu kādā bildē rādīts, viņš pats nezināja, ko zīmē. Bezgalīgs argumentācijas moments. Un tas ir tas risks, jūs saprotat, ka tiklīdz mēs pārāk atraujamies, es nesaku, ka eņģeļiem nav pirkstu, bet man liekas, ka viņiem ir 5. Bet tas ir tāpēc, ka es jums teicu, ko es saprotu ar eņģeļiem. Lūk, inkarnatīvs moments. Pie tā mēs vēl atgriezīsimies tuvākajās reizēs, bet tagad uztaisīsim pauzi un mazliet pabūsim klusumā. Paldies, mīļa draugi, par šo brīdi klusumā un mierā. Atgriežoties pie 12, skaitļa 12, gribu izmantot izdevību, jo daudziem cilvēkiem ir neskaidrība, no kurienes tad tie 12. Un tas radās no tā, ka cilvēki skaitīja nevis uz abroku pirkstiem, bet uz vienas. Skaitīja falangas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Un tādā veidā tu varēji vienkārši krāmēt kaut kādas lietas un pie sevis vienkārši skaitīt uz priekšu. Ja? Tāpēc skaitīšanas sistēma ar 12 uz 12 nav saistīta ar pirkstu anomālijām, bet ar mazliet citu veidu, kā skaitīt uz pirkstiem. Tas tā, lai jums citplanētieši un visos pārējos jautājumus būtu lielāk skaidrība. Bet kādi jautājumi? Jā, droši. Mhm. Jā, ļoti pareizi. Jā, tātad jautājums bija par to, ka lasot Bībeli, tomēr mēs varam redzēt to un tās rakstu vietas, kuras ļoti skaidri norāda uz to, ka ir šīs divas pasaules, proti redzamā un neredzamā, šī pasaule un debesis. Un kā piemērs tika pieminēts Jēkaba sapnis, Ieba grāmata, Jēzus vārdi no jaunās derības par to, ka es redzēju Sātanu kā zibeni no debesīm krītam. Droši vien vēl citas vietas varētu, jā, kā Jēzus māca, kā tad jūs man ticēsiet par debesu lietām, ja jūs man neticat zemes lietās. Un, protams, Jāņa atklāsmes grāmata vai ne pat par sevi. Ko es uz to jums varu sacīt? Tātad, respektīvi, ar visu to, ko es mēģināju jums pateikt, es negribu uzmesties par visas realitātes pārzinātāju.
Un es domāju, ka mēs neviens nedarītu pareizi, ja mēs tagad apgalvotu kaut kādus galējos apgalvojumus. Un proti, piemēram, sacītu, ka es varu jums pateikt, ka nekā cita nav, izņemot to, ko mēs šobrīd zinām un konstatējam. Protams, tā būtu totāli kļūda no manas puses. Tāpēc es lietoju vārdu inkarnacionistisks vai inkarnacionāls. Tas ir šis skatījums. Proti, tas aicina mūs, kamēr mēs esam tie, kas mēs esam, redzēt šīs lietas, kur mēs esam, redzēt mūsu dzīvē. Un ja jūs, man būtu jālasa jums gara lekcija, bet ja jūs gribat, jūs esat motivēti uzzināt kaut ko vairāk par šīm lietām, jūs varat lasīt tādu interesantu vienu anglikāņu bīskapu, N.T. Wright ir viņa uzvārds slavens, visnotaļ daudz ir paziņo konservatīvs cilvēks, kurš savā grāmatā biezā ķieģelī, kas ir veltīta Jēzus augšām celšanai, bet arī citos savos darbos, ļoti skaidri norāda, ka Bībele patiešām taisa dualismus starp šo pasauli un debesu valstību, starp zemi un debesīm, starp pasauli, kas ir tagad un pasauli, kas nāks. Viņi taisa šos dualismus. Bet šie dualismi nav šie platoniskie, helenistiskie dualismi. Bet stāsti drīzāk par to, ka mēs mācāmies šo pasauli saprast un varam viņu ieraudzīt pilnībā, ja mēs redzam ne tikai to, kas šobrīd ir, nu tādā ziņā, kā lietas šobrīd notiek, bet ja mēs redzam arī to potenciālu un to nākotni, to mērķi, uz kuru Dievs mūs veda, un kas ir tas, ko Dievs dara un saka. Un tāpēc, piemēram, jums ir pilnīgi taisnība. Vecā derībā jūs labi pieminējāt piemērs par Jēkabu. Sapni, bet tas ir sapnis. Sapnis ir metaforiska forma, kā izteikt kaut kādu realitāti. Proti, ka šī zeme ir savienota ar to pasauli. Un piedodiet, tā kāpņu metafora runā nevis par nošķiršanu, bet kādreiz par savienošanu. Tas, ka jūs lasat tātad Ījaba grāmatu, ir, protams, ļoti svarīgi saprast, ka šī Ījaba grāmata runā viņas vēstījums, ir atkal visai tuvajai, tuvā austrumu pasaulē ļoti pazīstamais stāsts par šīm netaisnajām ciešanām, kur saruna starp Dievu un viņa indiļiem ir ļoti, ļoti saprotams izteiksmes formāts, kā paust uzstādījumu par to, kas ir, par ko ir runa. Runa ir par šo pasauli, kurā mēs dzīvojam, un kurā tā tad nu, izpaužās dažādi spēki, un mēs nevaram saprast, kā viņi iet kopā un ko viņi mēģina mums pateikt. Un līdzīgi arī, ja es redzēju sātanu, kā zibeni no debesīm krītam, tad inkarnacionāliskais skatījums būtu, ka mēs pēkšņi ieraugam, ka viss sātaniskais un ļaunais nav debesīs, viņš nav saistīts ar Dievu, bet viņš ir šeit virs zemes, viņš ir saistīts ar to, kas notiek šeit. Un ja jūs lasat Jāņa atklāsmes grāmatu, viņa ir pilna ar metaforām, un ja kāds grib viņu lasīt burtiski, tad man ir vienkārši, es varu vienkārši nepiekrist. Man mūsdienu pasaulē nav iespējams pārliecināt cilvēkus, ka nevajag darīt jocīgas lietas. Viņi var darīt to, kā viņi grib. Bet tā ir viscaur metaforisku grāmatu, balstīt Ecehiela grāmatā, balstīt psalmos, neapšaubām izmanto metaforiskas instrumentus. Bet kas ir pats svarīgākais, šīs grāmatas noslēgums ir, ka es redzēju jauno Jeruzālemi. Un šī jaunā Jeruzāleme nolaidās no debesīm, no Dieva, kā savam vīram greznot līgava. Un mēs tajā, nu, respektīvi, cilvēki, mēs tajā varējam mājot un varēsim mājot. Tātad tas virziens ir nevis iekāpam kuģi un aizšaujam tur prom, bet tas virziens ir, ka debesis beidzot iemiesojas, ka debesis beidzot iemiesojas. Tas, kas ir Dievā, tas, kas ir viņa plāni, tas, kas ir viņš, tas kļūst, es zinu, vairāk redzams. Un šādā nozīmē, jūs saprotat, Dievā visa realitāte ir klātesoša jau tagad. Un tie ir lieli sarežģīti noslēpumi. Es ar to negribu vēlreiz jums aizliegt domāt par citām pasaulēm, paralēlām pasaulēm. Es tikai gribu jums sacīt, ka Jēzus un visa Bībele ir absolūti fokusēta uz šo dzīvi, kuru mēs dzīvojam, un garīgo un dievišķo un dievišķā klātbūtni mūs aicina ieraudzīt šajā realitātē, kurā mēs esam. Un jā, mēs varam ieskatīties Dieva plānos, jā, mēs varam domāt par to,
ko viņš mums ir paredzējis par to pasauli, kas nāk. Bet mēs to darīdami nekad nedrīkstam aizmirst, kas ir mūsu uzdevums un kas ir mūsu mērķis. Un tas mērķis ir redzēt šo Dievu valstību un realizēt šo Dievu valstību šeit un tagad. Un tas ir tas, ko es lieku jums vienkārši pie sirds. Jā, tātad vēlreiz es negribu sacīt, ka debesis nav vai kaut kāds tam līdzīgs apgalvojums, bet es jums sacīju, ka Bībele ir viss cauri vērsta uz šo realitāti. Un to, kas notiek pēc tam, to atstāsim Dieva ziņā. Jo tas formulējums apmēram tāds. Mēs no Dieva nākam, nāves brīdī mēs pie viņa atgriežamies. Kādu turpinājumu radītājs mums ir paredzējis, tas ir viņa ziņā. Bet tas, ko mēs redzam, ir, ka mums ir tā atbildība par to, ko mēs šobrīd dzīvojam un esam. Un ar to kristietība, vēlreiz atkārtošu, varbūt daudzu cilvēku izpratnē pārāk sašaurina lietas, pārāk kaut kā piezemē lietas, bet īstenībā pasargā sevi no mūsu izpratnē nevajadzīgas un pat varbūt dažos gadījumos bīstamas lidināšanās, pārāk mēģinot izprast to, ko mēs šobrīd nevaram izprast, pārāk mēģinot nodarboties ar neredzamām lietām uz tā rēķina, ka mēs aizmirstam par tām, kas ir redzamas. Un vēl pēdējā piebilde, ja, piemēram, viens no lielajiem dualismiem ir tas, ko ebreji sauc par olam hazē, tātad esošā pasaule, un olam habā. Viņiem nebija debesis tādā nozīmē, nu bija sabdarība laikmetā, Talmudā, visur citur jūs varat rakstīt, lasīt, jā, tur attīstās, viss tas skaidrs, ja? Bet Jēzus ir solis apakaļ. Viņiem nav debesis tādā nozīmē, bet viņiem ir šī esošā pasaule, nākošā pasaule. Pārpalikums, ja tādrīgs sacīt, no šīs valodas ir nīkais ticības apliecībā, ko mēs lietojam divkalpojumos arī šeit 12. Svētdienās, un tur noslēgums ir, ka es ticu uz mūžīgo dzīvi pasaulē, nākamajā pasaulē. Latviskais tulkums, nākamajā pasaulē. Un tad cilvēki domā, o, nākamajā pasaulē, un tad cik vēl būs nākamās un aiznākamajā pasaulē, tad tur vēl viss savādāk būs. Bet tas ir šī pasaule, kas nāk. Un tā ideja apmēram tāda. Tas, kāda izskatīsies šī pati pasaule, tanī brīdī, kad Kristus apziņa būs sasniegusi katru cilvēku, būs kā debesis pret zemi. Tā ir pilnīgi cita pasaule. Tā ir pilnīgi cita. Tā nav cita pasaule, bet tā ir pilnīgi cita pasaule. Un tas ir tas stāsts, draugi. Kristietība negrib apgalvot, un te es atgriežos pie jūsu jautājuma, ko jūs pagājušajā uzdevāt, vai ne? Vai tad mums vajag pieņemt visu vai cīnīties ar visu? Nē, atbilde ir tāda. Tāda pasaule, kāda viņa ir tagad, tāda nebūs mūžīga. Tāda nebūs mūžīga. Viņa nevar būt mūžīga tāda, kāda viņa ir tagad. Mēs ticam uz pasauli, kas nāk. Mēs ticam uz citādu realitāti. Un ar to kristietību un judaismas atbrīvo vaļā šo milzīgo radošo potenciālu cilvēkā. Ja viena liela daļa garīgumu vienkārši mēģina kaut kā noslāpēt sevī visas vēlmes, kaut kur iet un kaut ko mainīt, tad kristietība saka, ejam, mēs esam no Ēģiptes ceļā pretī apsolītai zemē. Jā, tikai, mīļie draugi, ka nesanāk tā, ka mēs tajā Ēģiptē sēdēdam savās fantāzijās jau esam apsolītajā zemē, bet nekas nemainās uz laukumu. Un tas ir tas, no kā mēs tiekam brīdināti. Īstenībā tās ir par reālu transformāciju. Un tas nav par to, ka es tagad izmainīšu visu pasauli, es izglābšu visu pasauli, pasaka Dievs no šiem te primitīvismiem un tādiem ātriem secinājumiem. Tas, ko Dievs mums ir paredzējis, nav nācis neviena acī. Ja, piemēram, viens viduslaiku, teiksim, cilvēks, zemnieks atnāktu mūsu informācijas laikmetā un piesēstos pie mūsu datoriem, viņš īsti nesaprastu, kur viņš ir nonācis. Un tas ir tikai neliels laika posms. Tāpēc nenovērtējiet par zemu šos te dualismus, bet esiet uzmanīga tajā, ka ir tik ļoti viegli vienkārši uzkonstruēt paralēlo pasauli. Un iespējams, ka Bībele nerunā par paralēlo pasauli, bet viņa runā par to, kāda pasaule ir un kādai viņai vajadzētu būt, vai kāda viņa var būt, vai kāda viņa būs. Un šajā dualitātē mēs varam ļoti daudz Bībeles tekstus labi saprast un labi viņus izskaidrot. Ja. Kas vēl? Jā, labi. Tā
Kā dzīvojam kopā? Kā iet kopā zinātne ar kristietību? Viņas ir vislielākie, tie vislielākie kolēģi un draugi, tāpēc, ka kristietības zinātne piedzemdēja. Kristietības paspārnē radās zinātne mūsdienīgā izpratnē, jo tanī brīdī, kad, teiksim, cilvēki saprata, ka Dievs ir radījis šo pasauli un ka Dievs nav pilnīgs trakais, kurš nepārtraukti pats sagrauj to, ko viņš ir radījis un atceļ pats savas vienošanās un ir sacījis, principā ir zemes pievilkšanas spēks, bet es ik pa brīdim viņu atceļ. Tad cilvēki saprata, ka īstenībā šos Dieva nodomus mēs varam izzināt. Un ja mēs viņus izzinām, tad mēs kļūstam spējīgi šajā pasaulē dzīvot. Un ka varbūt, ka tajā pašā Bībeles sākumā rakstītais, ka mūsu uzdevums ir kopt un sargāt šo pasauli un nosaukt vārdā visus dzīvniekus, pa daļai tas ir stāsts par to, ka cilvēkam ir uzdevums šo pasauli apgūt un saprast. Tad lūk, kristietība un zinātne nekad nekarotu, ja vien tās nav ideoloģiskas sistēmas. Diemžēl apgaismības laikmetā zinātne tika izmantota, lai radītu baznīcai alternatīvu. Skaidrs, tur ir savi gari politiski iemesli. Kādēļ, teiksim, aristokrātija bija jānobīda malā par labu jaunām kaut kādām tur tendencēm, un aristokrāti vienmēr atsaucās uz to, ka mēs esam piedzīmuši pēc Dieva prāta, un līdz ar to mēs esam kaut kas pat tad, ja mēs nemākam lasīt. Tad savukārt tie pārējie teica, jūs esat nulē, ja jūs nevarat uzrādīt rezultātus. Un mēs pie indiāņus esam izlaupījuši, un mums ir vairāk naudas nekā tam, kam pieder liela zeme, bet kas nemāk audzēt neko, jo ir vienkārši nodzēries. Līdz ar to, tas atskaits punkts ir empīriskā realitāte. Un zinātne tādā ziņā bija ļoti labs moments, un tad cilvēki, teiksim, nu tā kā mēģināja Dievu spiest ārā, jo paši slimoja ar šo ideju par to, ka Dievs ir vēlreiz tajā citā realitātē. Jo tas, kas notika apgaismības laikmetā, apgaismības laikmets sāka apšaubīt platonismu. Un platonisms līdz pat apgaismības laikmetam, vēl vairāk līdz pat mūsdienām, ir viena no biežāk izmantotajām filozofijas sistēmām, lai ļoti vienkāršotā, ļoti saprotamā veidā, bet diemžēl neprecīzā, skaidrotu to, ko tad Bībele māca. Vai ne? Un platonisms saka, ir šī pasaule, tā pasaule, ir reālā pasaule un ideja pasaule, un kas var būt vienkāršāks, kā paziņot, ka Dievs ir piederīgs ideja pasaulē, un eņģeļi ir piederīgi ideja pasaulē, un šeit ir reālā pasaule. Un tad atnāk kāds un saka, a, kā jūs varat pierādīt, ka vispār ir tāda ideja pasaule? Un līdz ar to, ka mēs nevaram pierādīt, ka ir ideja pasaule atraut no mūsu smadzenēm, līdz ar to nogāžās lejā ne tikai ideja pasaule, bet visi viņas iemītnieki. Taiskaitā arī Dievs. Un tad nu, mēs esam tagad uz zinātniskā pamata pierādījuši, ka Dieva nav. Uz zinātniskā pamata mēs esam pierādījuši vienkārši to, ka ir tas, kas ir. Bet Dievs, mīļie draugi, nav lieta, viņš nav objekts. Ja jūs gribat Dievu atrast kā objektu, kā sunīti, jūs ieiet vienā telpā, reku sunīšu nav, jūs iet blakus telpā, tur arī nav, beigās sunīšu nav. Ja jūs tādā veidā skatāties uz Dievu, tad, protams, tad jūs varat pierādīt, ka viņa nav. Bet kristietība būtu pirmā, kas teiktu paklausīties, bet mēs jau visu laiku to sacījām. Ne tikai Dievs nav objekts, viņu pat nevar attēlot ne ar vienu objektu. Viņš pat tu pat gribēdams viņu nevar tagad ielikt kaut kādā mēģenē un tagad pateikt, tas ir Dievs, jo jebkas, ko tu var ielikt mēģenē, ir radīta lieta. Tas ir kaut kas, kas ir, bet par Dievu mēs domājam kā par to iemeslu, kādēļ vispār viss ir tā vietā, lai nekā nebūtu. Un līdz ar to, es redzu to, kā milzīgu sadarbības partneri. Problēma ir tajā, ka kristietība ir bijusi pietiekami iedomīga un uzskatījusi, ka platonisms visu izskaidro, autoritātes visu izskaidro, mēs visu zinām labāk par jums, ja, un tad ir slavenais strīds starp Darvinu, un es mūžīgi aizmirstu, tur bija viens kardināls, ja, uzaicinājusi disputu, publisko disputu, starp Darvina, kurš bija uzrakstījis savus sugas izcelsmes, vai ne, un savukārt tas viņa disputāts, viņa tas disputu partneris, vai pretinieks, oponents, bija šis te ļoti cienījamais teologs, ja, un tagad viņi sanāca kopā, tad ar ļoti dažiem vienkāršiem jautājumiem un konstatējumiem publiski izrādījās tas, ka šis te cienījamais teologs nav pārāk sevi apgrūtinājis ar nepieciešamību izlasīt šo darbu, kuru viņš taisās oponēt. Viņam bija pilnīgi skaidrs, ka tas darbs nav pareizs, jo viņš noliedz biblisko patiesību radīšanu sešās dienās. Un tanī brīdī, kad tie pārie klausītāji saprata, kas tur patiesībā notiek, tas ir tāds ļoti, bet tas ir tāds ļoti zīmīgs stāsts par kristietības attieksmi, kamēr viņi jutās vareni. Kad viņi jutās vareni, viņai likās, mēs zinām labāk.
Katrs muļķis, paklausieties, katrs jebkurš, ne, nevis muļķis. Katrs normāls gudrs cilvēks, kas nav izskalojis smadzenes ar tiem riebīgajiem zinātniskajiem kaut kādiem murgiem un ideoloģijām. Ja jūs esat normāli cilvēki, jūs neesat pakļaut liberāļu, teiksim, propagandai, tad jūs iziet ārā un jūs redzat, ka no rīta saule uzlec un vakarā viņa noriet. Ir tā, jūs stāvat uz vietas un augšā bumba pārvietojas, hop, un viņa nolaižas lejā. Kādam ir jābūt, es nezinu, jābūt ir pilnīgi kaut kādam jocīgam cilvēkam, lai noliek šo acīm redzamo faktu, ikdienas konstatējamo faktu, neskaitāmās poēmās, neskaitāmos tekstos apliecināto faktu, saule uzlec, saule noriet. Zinātnieks sacīja, izskatās tā, bet pamēģināsim pārbaudīt, pamēģināsim šo savu fantastisko koncepciju, sen zināmo koncepciju pārbaudīt, ja pat ir realitāte. Lūk, baznīcē likās, ka viņi visu zina, atsauca Galileju, vecītu vienkārši atsakies. Tā it kā tas mainītu realitāti. Un tā ir sērga, ar kur mēs teiksim, slimojam līdz šai dienai. Bet es ticu, ka ir tā. Nu labi. Nu un tas neko nemaina pie realitātes. Realitāte ir tāda, kāda viņa ir. Lūk, tad, kad baznīca zaudēja savas varas, teiksim, pozīcijas, tāpēc, ka zinātne varēja beidzot uzrādīt labus rezultātus, beidzot mēs nedomājām fantāzijas, bet mēs skatījāmies uz to, kas notiek, līdz ar to mēs varējām daudz ko sasniegt. Tagad mēs labprāt gribētu, lai ar mums runā, bet kurš tad grib vairs ar mums runāt? Un atkal ir tas stāsts, ka tagad atkal zinātne bieži vien mazliet aroganti, ho, jūs tur pa tiem saviem eņģeļiem, pa tām savām jēgām, vai ne, viss ir neironas lēguma. Arī tā nav līdz galam taisnība. Bet mēs īstenībā esam sadarbības partneri, tāpēc, ka es jums vienā no nākamajām reizēm, es ceru jau nākamajā, mēģināšu pastāstīt, ka vēl viena iezīme tajā Kristus domāšanā ir, ka viņš, piemēram, bija fundamentāls pavērsiens no vainīgo meklēšanas uz cēloņu identificēšanu. Tas ir ļoti interesanti. Es varu jums to pierādīt ar bibliskiem tekstiem. Tātad, respektīvi, tas klasiskais moments ir tāds. Es iestādu kartupeļus, ne, bet burkānus, piemēram, savā laukā. Aiz sētas mans kaimiņš iestāda burkānus savā laukā. Viņam izaug raža, man neizaug. Kāds tam iemesls ir? Viņš man ir nobūris. Vai ne? Tāpēc, ka mana dabiskā domāšana ir, ka nekas nenotiek tāpat vien, vai ne, visiem procesiem ir savi atbildīgie. Un līdz ar to mēs mēdzam domāt, ka piemēram, ja izceļās epidēmija, tad ebreji saindējuši ūdeni, ja, teiksim, ir kaut kāda, tur, zini, cita sērga, tad čigāni ir mūs nolādējuši, vai vēl kaut kas, vai ne, un mēs vienmēr atrodam vainīgo. Mēs to vainīgo varam pat sodīt. Tā problēma ir, ka nākamreiz mums atkal nobur, bet jau cits kāds, vai ne? Un tas ir tāds bezgalīgs process, kur rezultātā nekas nemainās. Un tas ir, ko Jēzus mums brīnišķīgi nodemonstrēja, viņš sacīja, tā vietā, lai tu jautātu, kurš ir vainīgs, viņš pats vai viņa vecāki, vai mēģināt tagad saprast, vai ne, kāpēc tad tu tas tornis sabruka? Vienkārši tev ir jādara Dieva darbi. Un tev ir jāmeklē cēloņi, nevis vainīgie. Un šis ir tas interesantais moments īstenībā. Šeit atkal ir arī pat sociālajā zinātnēs milzīgs kopsakars starp kristietību un, teiksim, jēdzīgu zinātni. Jo kristietība saka, pasludināt kādus par vainīgiem ir okei, okay, bet, ne, nav okei, okay, bet nu, tas ir viegli. Bet saprast, kāpēc sabiedrība darbojas tā, kā viņa darbojas, tas ir ļoti labs jautājums. Un mums ir savi iemesli, kāpēc mēs kā kristieši tā domājam. Tāpēc esiet uzmanīgs, un es stācīšu tā, ka pasauli, tas, ka pasauli radīt 13 vai 20 miljārdos, kā jūs teicāt, gadu, es esmu pilnīgi bezspēcīgs. Es tikai varu sacīt, es vienkārši tā ceru un tā paļaujos, ka tie cilvēki, kas to apgalvo, ka viņiem kaut kāds iemesls to apgalvot, un ka citi, kuri daudz mēs saprot lietu labāk nekā es, kad visticamāk viņi tos tekstus ir izlasījuši, un viņi to ir pārbaudījuši, un viņi iet tam visam cauri. Un man nav nejausmas, ka varbūt vēl pēc kāda laika viņi izdomās, ka vēl ir bišķiņ savādāk viss tā lieta. Ir okei, okay. Bet es paļaujos uz cilvēkiem, kas skatās uz realitāti. Man viņi ļoti patīk, tikai tāpēc, ka viņi skatās uz realitāti. Jo agri vai vēli viņi ieraudzīs. Ja viņu patiesā motivācija ir skatīties uz realitāti, viņi agri vai vēli viņi ieraudzīs.
Pagaidām viņi varbūt viņi neredz, bet viņi izdomās veidu, kā ieraudzīt. Un atnāks viens gudrāks, un viņš izdomās veidu, kā ieraudzīt. Es ļoti ticu šai lietai, jo tas ir, uz ko Kristus man ir aicinājis garīgajās lietās. Nevis vienkārši fantazēt, nevis mēģināt ar varu pierādīt, ka mans ticības modelis ir pareizais, bet vienkārši skatīties uz to, kā lietas darbojas. Jo patiesi ir tas, kas ir atbilstošs Dieva darbiem. Patiesi ir tas, kas ir atbilstošs tam, kas ir. Un atkal te ir, atcerieties, es jums sākumā teicu, jautājums par mūsu apziņas paplašināšanu. Sākumā mūsu apziņa ir ierobežota. Un jūs domājat, ka mēs to jūtam? Nē. Jo ierobežotāk ir mūsu apziņa, jo mazāk mēs jūtam, ka viņi ir ierobežoti. Un tas nozīmē tikai vienu lietu. Tas tieši to arī nozīmē, draugi, ka jo mums ir skaidrākas atbildes, jo vairāk baidīsimies, ka mēs esam kaut ko palaiduši garām. Un mūsu uzdevums ir iet laukā no šīm te gatavajām atbildēm un meklēt to, kas vēl nav iekļauts, to, kas vēl nav saprasts, arī garīgajās lietās. Vadlīnijas mums ir, no tām mēs neatkāpsimies. Zināt, neizdomās, ka nē, ka tomēr viss ir otrādi. Nē, bet precizēšana notiks nemitīgi. Un tajā kopīgajā punktā mēs satiekamies. Mēs satiekamies, un tā ir manas pilnīgi absolūta neizdzēšama pārliecība, ka nav nekādas pretrunas. Līdz ar to es saku tā, fizisko realitāti atstāju zinātnieku ziņā pilnīgi. Es pie viņiem mācos. Man nepārāk patīk, ka viens zinātnieks, kurš ir, nezinu, tur labs ķīmiķis, sāk man pēkšņi runāt par dzīves jēgu, jo bieži vien viņam tur tā izpratne ir tāda pati, kā man, piemēram, par ķīmiju, un tā, ticiet, man nav pārāk dziļa. Un man nevajadzētu viņu teikt, bet es arī zinu, ka H2O. Idu, ir baigi labi, ka tu esi apgūsts 9. Klases. Super, es tev cienu kā teologu, bet nelien iekšā. Tas ir tas. Es klausos uz viņu. Bet tas, kas mums vieno, ir šī vēlme sastapties ar realitāti. Un ja zinātnieks man saka, tu tici fantāzijām, es viņam saku, jā, es saprotu, par ko tu runā, bet baidos, ka tu tomēr līdz galam nerunā par mani. Jo pat tiešām es saku, ka mana ticība ir tāda, kā Kristus to rādīja. Un Kristus to rādīja, ka Dievs iemiesojas cilvēkā. Iedomājieties, mēs Dievu sastopam attiecībās, mēs Dievu sastopam šeit un tagad. Un šāds Dievs nav nekādā ziņā pretrunā ar visu to, kas notiek. Labi, mīļie draugi. Oi, nu. Jā. Piedodiet, jā. Nu. Kristīgam bērnam, kā es skaidotu daļu, es teiktu tā, ka Dievs ir mūs radījis garā procesā. Un ka šis garais process, viņš to visu ir tā pakāpeniski iekārtojis, es teikšu, nu, ja tu, piemēram, gribi izveidot kaut kādu, teiksim, kaut ko, tad tu sāc ar vienu daļu, un tad tu, teiksim, uz tās būvē kaut ko vēl citu virsū, vai ne? Un tad vienā brīdī bija tas mirklis, kad viņš radīja mūs ar to brīdi, kad viņš ielika mūsos kaut kādu atspulgu no sevis. Ja? Nu tā, respektīvi es mācītu viņam sacīt, ka tas ir tāds process, kurā mēs esam radīti, ja? Jā, es aizgāju pie mammas, vai ne, no kā mēs radušies esam, no pērtiķa, es aizgāju pie tēta, viņš teica, ka no Dieva, un tad es viņam tacīju, bet mamma teica, ka no pērtiķa, un tad viņš teica, ka viņi runā par savu ģimeni. Respektīvi, mēs jūtamies, un es domāju, mēs daram pareizi, ja mēs saprotam, ka īstenībā mēs esam daļa no šīs dabas. Saprotat? Daļa no šīs dabas. Jā. Un es patiešām vēlreiz, ja jūs aicinātu tos Bībeles vārdus, ka Dievs radīja visus zemes zvērus un visus, kas ložņā un rāpo un ir, un tad viņš teica, radīsim cilvēku pēc mūsu tēla un līdzības. Man ļoti patīk, es diemžēl esmu pazaudējis to avotu, bet es to izlasīju, tas nav mana ideja. Proti, ka Dievs sarunājas ar radību. Ja? Nu, tas stāsts grib sacīt, ka lūk, cilvēks ir absolūti tāds pats. Nu, ļoti līdzīgs, teiksim tā, visiem pārējiem radījumiem. Viņš nāk no tās pasaules, no tās pašas matērijas vien mēs esam, pēc tiem pašiem modeļiem radīti. Bet savukārt tajā pašā laikā, nu, mums ir tas bišķiņ atšķirīgais, lūk, kaut kas tas klikšķis ir noticis, kā rezultātā mēs te sākam domāt par visādām šādām dīvainām lietām, un esam cilvēki. Paldies jums, lai jums jauks vakars.